Vāverēns un rieksti. Kādu rītu vāverēns pamodās savā mājiņā koka dobumā. Viņam tā sakārojās savus mīļos riekstiņus un čiekurus, kuri viņam tik ļoti garšoja. Viņš noskrēja lejā pie sava mīļā lazdu koka, kurš bija vienmēr pilns ar riekstiem, bet neviena rieksta ne uz zemes, ne kokā nebija. Viņš aizskrēja pie lielās priedes, kur vienmēr bija sabiruši čiekuri, bet arī tur čiekuru nebija. Vāverēns uzskrēja lielajā priedē, bet nevienu pašu čiekuriņu tur neatrada. Viņš noskrēja lejā no koka, apsēdās uz celma un kļuva ļoti bēdīgs un sāka raudāt. Te garām iet ezītis. Sveiks, vāverēn! Kāpēc tu raudi? Sveiks, ezīti! Nu kā lai nerautu? Es nevaru atrast nevienu riekstiņu, nevienu čiekuriņu, bet viņi man tā garšo. Ezīts jautāja vāverēnam, vai tev garšo sēnes? Jā, teica vāverēns, sēnes man garšo. Pagaidi mazlietiņ, teica ezis, tūliņ atnākšu. Pēc brītiņa ezis atgriezās ar trīs sēnītēm uz muguras. Paldies, ezīt! Vāverēns paņēma sēnes un uznesa tās savā dobumā. Viņam tā sagribējās ēst, ka vienu sēni viņš uzreiz pagaršoja un gardi apēda. Tad vāverēns atkal noskrēja lejā un apsēdās uz celma. Te garām iet lapsa. Kas tev noticis, vāverēn? Kāpēc tu raudi? Kā lai neraudu, lapsiņ? Es nevaru atrast nevienu riekstu, nevienu čiekuru. Vai tu nezini, kur tie visi palikuši? Nē, nezinu gan. Es ēdu gaļu un zivis. Čiekuri un rieksti man negaršo. Un lapsa lēnām aizgāja. Sēž vāverēns atkal. Garām iet vilks. Sveiks vilks, saka vāverēns. Vai nezini, kur palikuši visi rieksti un čiekuri? Kamēr es biju slims un gulēju savā dobumā, tikmēr tie visi ir kā izgaisuši. Paga, paga, teica vilks. Es te vienu dienu dzirdēju kaut kādus jocīgus trokšņus. Bet es biju tālu no šīs vietas. Lasīju ogas, teica vilks, un arī aizgāja. Te pēkšņi iet garām lācis. Čau, ķepaini, saka vāverēns. Vai tu nezini, kas paņēma visus riekstus un čiekurus? Nē, vāverēn, nezinu gan. Ai, lācīt, nu ko lai dara? Nu kam lai vēl pajautā? Bet kāpēc tu neaizēji pie gudrās pūces? Jautāja lācis. Bet es taču nezinu, kur viņa dzīvo. Nāc, mazais, saka lācis, es tev parādīšu. Lācis iet ar kājām, bet vāverēns lielā ātrumā lēkā pa kokiem un apstājas tieši pie pūces mājiņas.
Pūcei durtiņas ir apaļas no koka. Vāverēns apstājās pie durtiņām un pieklauvē. Tuk, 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 tuk. Nevienu nedzird. Vāverēns pieklauvē vēlreizīt. Tuk, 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 tuk. No aiz durtiņām var dzirdēt, ka kaut kas krīt un gāžas. Pūce pēc brītiņa galīgi samiegojusies atver durtiņas. Kas te mani no miega traucē? Nogāzu visus savus katlus un bļodas. Tas esmu es. Redzu jau redzu, noteica pūce. Ko tu gribēji? Es vēlējos uzzināt, kurš paņēma visus riekstus un čiekurus. Varbūt tu pūcīt zini. Teica pūce. Vienu dienu te bija atbraucis buldozers ar kausu un visus riekstus un čiekurus aizveda uz lielo grāvi. Redzi tur, pūce parādīja ar savu spārnu. Kad pūce pagriezās vāvrēnu, jau vairs nekur nebija. Viņš ļoti lielā ātrumā devās grāvja virzienā. Kaut kur tālumā pūce dzirdēja. Paldies, pūcīt! Vāvrēns beidzot bija ticis pie saviem kārumiem. Viņš pilnīgi lidoja aiz prieka. Viņš pilsīja ar tiem pilnu groziņu, pieeda pilnu puncīti ar riekstiem un izlobīja no čiekuriem savas mīļākās sēkliņas. Vāvrēns priecīgs ar savu groziņu devās uz mājām. Viņš uzkāpa savā koku dobumā, izbēra riekstus kaudzītē un ielīda gultiņā laimīgs aizmiga un sapņoja saldus, saldus sapnīšus. Nu laiks doties, mīļais draudziņ, gulēt arī tev. Labu nakti!